Labdien, Normunds Ozoliņš! Un tā šodien 31. maijs ir ievēlēts prezidents Rinkevičs, kurš ir sevi oficiāli pasludinājis pa geju. Un gejs prezidents mums ir. Un es prasu cilvēkiem, vai ir kāds precedents, vai ir pasaulē gejs prezidents. Neviens nezināja pateikt. Man liekas, ka mēs esam pirmie. Un te jau daži cilvēki jau raksta video variantu, es arī gribēju ierakstīt tātad, ko es par to domāju. Bet svarīgāk par visu ir, nu, mēs ir cilvēki daudz domājam. Citi kristieši, kuri bija kadreiz konservatīvi, viņi saka, jāmīl, tagad viņi ir kaut kā jau, nē, viņi saka, jāmīl, viss ir jāsvētī, jālūdz, tur jāapmīļo prezidents, tas nekas, ka gejs, visi baiga labi. Kādā dienā, kādā mistiskā dienā viņš varā apskaidroties viņam prāts un kādas citas vietas, un viņš var atgriezties un tā. Bet ko Dievs par to domā? Un, ja mēs skatāmies Bībelē, tad pirmais, ko apustulis Pāvils sāka, ja, norādīt, ka viņš atnāk uz Romu, ir viendzimuma attiecības. Un nebūtu viņš tā nerunā, ka šodien kristieši, ka viss ir jāmīl un jālūdz par viņiem. Nē, viņš pasludina tiesu. Un viņš saka tā, jo Dieva dusmība no debesīm parādās. Un viņš to pasludina šīs lietas sakarā, ka dusmība, tas piesaista Dieva dusmību. Un viņš saka, jūs to ieraudzīsit parādāmies. Saprotiet? Tātad Dieva dusmība parādās par visu cilvēku bezdievību un netaisnību, kas savā netaisnībā apslāpē patiesību. Tātad šeit notiek kaut kāda patiesības apslāpēšana. Patiesība ir tāda, ka tas ir grēks, un tas pelna nāvi. Nu, labi, tas bija tikai vecajā derībā, tur tā striktā un stingrā derība tāda, un zin, tā, divs tāds barks, bet jaunā tā viss tāda mīlestība, viss tā. Nē, arī jaunā derībā. Mēs te nekur neredzam, ka Pāvils būtu auklētos ar viņiem. Neredzam. Viņš saka tā, tāpēc Dievs viņus nodevis apkaunojušās kaislībās. Sievietes apmainījuši dabisko dzimumu kopdzīvā predabisko. Vīrieši atmazdam dabisko kopdzību ar sievieti cits pret citu iekaisuši iekārē. Piekodami netiklī, vīrietis ar vīrieti. Paši saņemdami sodu par savu nomaldīšanos. Atcerieties, es teicu, ka Latvijā ir gaidāmas kaut kāda traģēdija, kaut kāds sots. Un tas notiks tā, ka nevis tā, ka cilvēki teiks, kā ta nu tā? Bet, kad tas notiks, tad tas būs zināms par ko. Tas būs konkrēts kaut kas. Nezinu, Latvija pelna Dieva sodu ar šito visu, ka viņi ievēl geju pa prezidentu. Viņi pelna Dieva sodu. Un tas, es teicu, ka es jums atspēlēšu. Tā, ka tas notiks, Latvijas traģēdija, kad notiks, es jums atspēlēšu to video, ko es teicu, ko es jums brīdināju. Un es teicu, ka jūs neko nebūsiet darījuši, lai tas nenotiktu. Jūs esat apslāpējuši patiesību. Bet patiesību apslāpēt var vienkārši ar neko nerunāšanu. Kā saka citi, nu, latvieši jau norīs. Šito arī norīs. Bet, ja tu norīs, tu apslāpēsi patiesību. Un te ir rakstīts tā, Pāvils noslēdz to tēmu par pederastiem, pideriem. Jā, tautas valodā pideriem, lesbēm, pideriem.
Rakstīts, pazīdam Dieva taisnību, ka tie, kas tādas lietas dara, ir pelnījuši nāvi. Viņi ir pelnījuši nāvi. Tas ir Dieva likums. Un no tā tu vari izbēgt tikai tad, ja tu no tiem grēkiem atgriezies. Saprot? Jo savādāk tu neko citu neesi pelnījis kā nāvi. Te rakstīts tā, viņi tomēr nevien paši tā dara, bet vēl priecājas par tiem, kas tā dzīvo. Varavīksnes, praida nedēļa, jā, un tur jūs redzēsiet daudz, es nezinu, vai prezidents iespraidā, nu droši vien, ka nē. Bet viņi priecājas par tiem, kas tā dara, svarot. Un daudz latviešu šodien priecā, o jā, kruti, baigi, cool. Bet tas tavs cool, viņš atnesīs tev nāvi. Un ne tikai tev, bet visai valstī nāvi. Tas ir Dieva sots, kas tojas. Tāds vārds bija, te kā beidziet te liekuļot. Beidziet apslāpēt patiesību ar to, ka mums te visi ir jāmīl. Un visi ir jālūdz, visi mīļumiņi tādi. Nā. Tā ir netaisnība. Tu apslāpē to. Tu apslāpē patiesību. Un tāpēc ļoti, ļoti brīdinoši tas ir. Tev jārunā tā, kā tas ir. Tas ir grēks, tā ir negantība Dievu priekšā. Un ja Latvija ir ievēlējis tādu prezidentu, viņi piekopa negantību Dievu priekšā. Visi tie deputāti. Nu tāds vārds bija. Paldies, ka klausēties, visu labi ar Dievu.